par revīziju, ko jau esat pabeiguši, īs pirms svētkiem tika publicēts, kas ir noticis Rēzeknē ar tās budžetu. Šis atzinums bija ļoti gaidīts. Arī viens no iemesliem reģionālās attīstības ministre jautāt par to, vai viņi varētu virzīt arī Saeimā visas domas, ne tikai mēra atstādināšana, teica, ka jāsagaida valsts kontrolas ziņojums. Ziņojums ir atbildes uz to, vai visa doma būtu, saucam pie atbildības par šiem notikumiem, īsti neparādā šajā ziņojumā. Ziņojums bija radīts vai, teiksim, no mūsu puses izstrādās, lai atbildētu uz diviem pamatu jautājumiem. Pirmais, lai steidzīgi un iespējami ātri saprastu, kāds ir Rēzeknes valsts pilsētas patiesais saistību apmērs, kas tiešām neparādījās ne Rēzeknes valsts pilsētas pārskatā, ne arī tajos jautājumos, kādā veidā ir atspoguļots Rēzeknes valsts pilsētas budžets. Un, protams, Finanšu ministrijai un valdībai kopumā bija nepieciešamas atbildes uz šiem jautājumiem. Tās mēs sniedzām, parādot, ka, piemēram, gada pārskatā nav uzrādītas visas saistības un, piemēram, 13, vairāk kā 13 miljonu saistības ir tās, kuras šeit neparādās. Otrs jautājums, kuru mēs vērtējām revīzijā, bija konkrēti izvērtēt to, kādā veidā notiek budžeta vadības procesa Rēzeknes valsts pilsētā. Kādā veidā tas tiek sastādīts, kādā veidā tas tiek vai netiek koriģēts atbilstoši reālajām dzīves situācijām. Un šeit mēs konstatējām virkni pārkāpumu. Vai tie ir tādi, par kuriem pienāks kaut kāda lielāka atbildība attiecībā uz jūsu jau pieminēto domu kopumā? Tas tiešām šobrīd ir vidus aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas kompetences jomā vērtēt, vai šie pārkāpumi un varbūt kādi citi, par kuriem ministrija ir informēta, ir pietiekami, lai risinātu jautājumu par domas atbildību. Bet jūs teikt, ka jūs savā revīzijā esat iedevuši to materiālu, uz ko ministrijai balstoties? Pilnīgi noteikti. Revīzija konstatēja pārkāpumus budžeta veidošanas procesā, piemēram, neiebudžetējot visus paredzētos izdevumus pagājušajā gadā par pēdējiem, piemēram, 3 mēnešiem vairāk 8 miljonu eiro apmērā, kā arī mēs redzējām, ka tiek būtiski atšķirās no likumā noteiktā vispār procesa, kādā veidā budžets tiek pieņemts, nevis atklāti Finanšu komitejā, kuras kompetencē šis jautājums ir, kur ietilps gan pozīcijas, gan opozīcijas deputāti, bet faktiski tādā vadībai pietuvinātā darba grupā. Jā, gadrā ziņā šis jautājums par atbildīgiem ir būtisks, kaut vai tādēļ, ka šobrīd Rēzeknes domē ir uzdots līdz 22. janvārim sagatavot jau šī gada budžetu. Atstādināts ir tikai mērs, visi pārējie deputāti, arī viņš kā deputāts taču piedalās šajā procesā, ar kādu uzticības līmeni mēs varam raudzīties uz to, kā tiks sagatavots jau šī gada budžets. Atbildības jautājums, protams, ar šo arī nebeidzās, jo jau revīzijas laikā vairākas tiesību aizsardzības institūcijas arī vērsās pie mums lūdzot informāciju, to ierosināto pārbaužu veikšanai, gan valsts policija, gan korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas. Līdz ar to, es domāju, ka atbildības jautājums dažādos aspektos nebūtu vēl nav noslēdzies. Jūs jau pieminējāt šīs valsts kontrolas atklātās, neuzrādītās pašvaldības saistības. Man šķiet, rīt Panorāmas kolēģiem jūs teicāt, ka tam zvērinātajam revidentam, kas ir piesaistīts katrai pašvaldībai, tās bija jāpamana. Kāds tad ir tas jūsu vērtējums, kādai nepamanīja? Vai tā ir paviršība, vai tur ir pamats ar aizdomām raudzīties uz kaut kādu iespējumu līdzdarbību, piesekšanu? To ir grūti šajā brīdī pateikt. Ir svarīgi arī šo jautājumu izvērtēt, un tāpēc valsts kontrole no savas puses vērsīsies pie Latvijas zvērinātu revidentu asociācijas, kuras kompetence ir vērtēt zvērinātu revidentu darbu, tā skaitā arī pašvaldībās, kuru mēs jau arī sagaidām atbildes uz šiem te jūs var teikt minētiem konkrētiem jautājumiem, kā tas tā nāks, ka šādas apmēra saistības netika pamanītas gada pārskatā un netika attiecīgi atspoguļotas. Vai ir pamats bažīties, ka citās pašvaldībās varētu tā pieeja būt līdzīgi vai pavirši vai kā citādi negatīvu vērtējumu? Es ļoti ceru, ka šis ir atsevišķs gadījums. Katrā gadījumā šobrīd mums nav pamata domāt, ka tā ir tāda vispār pieņemta praksa. Taču, lai, kā saka, mums sirds būtu mierīga sabiedrībai, sirds būtu mierīga un arī valdībai un citām pašvaldībām sirds būtu mierīga, valsts kontrole ir iecerējusi šajā gadā veikt revīziju tieši par to, kā pašvaldībās notiek budžeta vadības jautājumi. Visās pašvaldībās. Un te mēs paņemsim pašvaldību izlasi, visas diez vai, mēs apskatīsim, bet paņemsim tādu pašvaldību izlasi, lai paskatītos, kā šie procesi notiek. Gan pašvaldībās, gan arī jau paskatoties bišķi tālāk, kā notiek šo budžetu uzraudzību no valsts puses. Vai tie pārskati, vai tās atskaites, vai tie uzraudzības mehānismi, kas ir valsts institūcija rīcībā, ir pietiekami, lai, izķertu kaut kādus sarkanos karogus un pietiekami ātri uz tiem varētu reaģēt.
Iepriekš arī minējāt, ka tajā brīdī, kad revīzija jau notika, šis revidents jau bija pārtraucis savu saistības ar Rēzekni. Jauns nebija atrasts, kas ir likuma pārkāpums, vai tas šobrīd ir novērsts, vai tur ir jau? Mūsu rīcībā vēl nav informācija, ka pašvaldība būtu atradusi revidentu. Nu, katrā gadījumā šis ir ļoti satraucošs jautājums no mūsu puses, jo pašvaldības gada pārskats par pagājušo gadu ir jārevidē un jārevidē ar steigu. Un ja to nedarīs, tad, nu, kā saka, atkal ir zināms šaubas par šī gada revidenta darbu. Bet nu, tad tā situācija ir tāda, jūs sakat, tas ir satraucoši, mums ir jācer, ka pašvaldība rīkosies. Mums ir pilnīgi noteikti jau uz to jācer, un arī finanšu ministrs ir vērsis to uzmanību pašvaldības, un cik es saprotu, pašvaldība ir apņēmības pilna arī steidzamības kārtībā šo jautājumu risināt. Kolēģi Panorāmā šodien ziņoja par problēmām Rēzeknes slimnīcā, kur pārbūves darbs ir veicis uzņēmums Latgalī, kas pieder atstādinātā mēra brālim un sievai, un tas nav vienīgais tāds objekts, un ir jau ziņots arī, ka saistībā ar interešu konfliktu risku Rēzekne ir apturēts arī finansējums vairākos projektos. Šos aspektus jūs savā revīzijā nevērtējāt? Šādā veidā noteikti ne, bet jūsu minētajā apstākļa pilnīgi noteikti liecina par to, ka iespējams finansiālas problēmas pašvaldībai draud arī šajā gadā. Gadījumos, ja tiešām apturētais finansējums kļūst nevis vienkārši par apturētu, bet par atņemtu finansējumu, tad ir skaidrs, ka pašvaldībai būs diezgan būtisks finansiāls grūtības. Ir jau iespējams kaut ko lēst un arī vienlaikus par nu, to nepieciešamo ārkārtas aizdevumu, kas skaidrs, ka laikam jau būs vajadzīgs, jautājums kādā apmērā. Nu, tas finansējums ir apturēts šobrīd par vairāk kā 3 miljoniem eiro, kas, protams, ir pietiekami būtisks naudas apmērs.